Karavīri, laiks strauji tuvojās Ziemassvētkiem un gadumiem, mūsu gada skaistākajiem un gaišākajiem svētkiem. Tas ir brīdis, kad mūsu mājās ienāk egļu zaru un piparkūku smarža. Tas ir brīdis, kad mājās iestājās miers un pārdomu laiks. Jā, mums arī ir ko atcerēties, kā mums ir gājis šajā gadā. Un iespējams, šobrīd mēs arī aizdomājamies par to, ko mēs vēl darīsim nākamajos gados. Iepriekšējā pusgadā, karavīri, es biju kopā ar jums aizsardzības ministra amatā. Nebija viegls laiks, sarežģīti pārbaudījumi, un ticība bija tā, kas mums ļāva realizēt to, par ko iepriekš varbūt mēs pat daudz nebijām aizdomājušies. Mums izdevās šis lielais mūsu aizsardzības budžeta pieaugums. Tikai kopā domājot, strādājot, mēs to izdarījām. Un es ticu, ka tā tas turpināsies arī nākamajos gados. Jā, bet šie brīži mums nebija viegli, jo jūs paši saprotiet, kāda ir šī brīža situācija pasaulē. Un mums visiem kopā ir jāstrādā, lai mēs šeit mājās visi justos drošībā. Un ticiet man, no šī lielā pieauguma, kas mums ir gaidāms nākamajā gadā, ir ļoti svarīgi, lai tieši jūs būtu tie, kas sajust šī pieauguma augļus. Es ceru, ka tas man izdosies realizēt, un jūs to sajutīsiet pavisam drīz. Karavīri un godātās karavīri ģimenes, man jāizsaka liels paldies jums par to, cik grūti mums ir gājis iepriekšējos gados, un es zinu, ka nebūs viegli arī turpmāk. Jā, karavīri pienākums ir arī tajā brīdī, kad varbūt daudzi svin šos skaistos svētkus, būt prom no mājas un pildīt šo krūto karavīru pienākumu. Bet ticiet man, šis laiks, kad jūs karavīrs, jūsu vīrs, jūsu tēvs, brālis, ir prom no mājām, būs pavisam īss. Viņš atgriezīsies un būs atkal prieks kopā svinēt ne tikai šos skaistos svētkus, par kuriem mēs šodien runājam, bet arī daudz cits svētkus un ikdienas prieks. Tamdēļ šajā brīdī es jums visiem novēlu, priecīgus, gaišus un sirsnīgus Ziemassvētkus un izturības veiksmes pilnu jauno gadu. Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?